ka, kas bija tūlaik, kad ansambļa vadītājs vai klavesīnis, parasti vienmēr tas bija nu, viens un tas pats, bet nu, kaut kādos tādos necilākos brīžos mēs arī atļāvām to teikt pirmai vīvolai, vai kā šajā gadījumā pirmā vīvola, kas ir pirmā oboja, un es tomēr laikam par to pats parūpēšos. Tāpēc, ka es esmu ļoti svarīgs, vai ne? Es neiepūstos, jā? Es gan esmu uzaicināts šajā koncertā tikai muzicēt, tā kā īstenībā es nepiedēju pie pūtējiem, un es esmu svešķermenis, bet nu tomēr bez klavesīna iekštelpās neiztika. Kaut gan būtībā šāda te apvienība bija domāta, ka tur klavesīns arī nav vajadzīgs, un ģenerālpas un nekāda ne teorbas, nekāda akordi, jo šie pūtēji, nu tas pats par sev saprotams, ja es paprasīsies, ja kuram pūtējiem, tad nekādas violas, Dievs pasāk, kad ir klavesīna, vispār nav nepieciešama. Jā, jo pūtējs tas ir augstākais, kas var būt, vai ne, muzikā, nu es man piekrītu. Jā, tie, kas jūs nav pūtējos, jums nav laimējies piedzimt par pūtējiem, jūs nekad to nesapratīsiet, tāpat kā es, jā. Bet, atgriežoties pie temata, mēs pieteiksim, ja es vai mēs, nu, jā, mēs padomājam, mēs nolēmu, ka es pieteikšu katru skaidrību, kā tas tūlēk bija parasts. Acīm redzot jau arī, lai hercogs vai princis vai augstmanis saprast, vai viņam vajag izrādīt labvēlību vai nē. Ja es domāju, ka to, lai augstmanis publika aplaudēja, tad reti. Ja? Reti. Viņi vienkārši pasmaidīja un uzdāvināja kā dāvanu. Parastās bija tāpat dozītas pūksteņi, mazas naudas, kādas maisiņi tādi. Ja? Jūs arī, protams, varat to visu pieņemt. Ja? Es arī to... Mēs labprāt arī pie šīs tradīcijas atgriežamies, bet ja par to, par skaņdarbiem, tad nākošais ir ļoti interesants komponists. Viņš mums vienmēr ir maisījies pa kājām, jo Latvijā darbojās Kurzemē Johans Fišers, Jānis Zvejnieks, tādā Latvijas pilkojot, jā, kas ir viens no vispopulārākiem vārdu salikumiem nu, Vācijā, tāpat kā Jānis Bērziņš vai Jānis Krūmiņš Latvijā vai to, ko mēs katrā zemē tādā. Bet šis ir Johans Kaspars Ferdinands Fišers, un viņi abi divi dzīvoja vienā laikā, un abi divi mācījās Francijā, un abi divi sekoja Lulī, un viņus ir ļoti grūti atšķirt. Un šajā programmā mēs speciāli spēlēsim nevis to latviešu to komponistu, bet to, kas nav. Bet starpība nebūs liela. Tie, kas nav dzirdējuši, jūs arī nepamanīsiet. Jā, svīta saules karē stilā, un dažas daļas. Mēs iesāksim ar Burē. Burē! Thank you.